Pagājis apmēram pusgads kopš Valkas novada domes opozīcija no amata gāza ilgadējo pašvaldības vadītāju Ventu Armandu Krauklu. Jau toreiz, kā pārmetums Krauklam, izskanēja vēlme būvēt ražošanas ēkas uzņēmējiem. Tagad Eiropas prokuratūrai radušās bažas. Kāda no tām uzbūvēta ļaunprātīgi, izmantojot dienesta stāvokli mankārīgā nolūkā. Nevienai pret viņu izvirzītajām apsūdzībām ilgadējais Valkas mērs nepiekrīt. Nu, ir tas ražotne celta vienam uzņēmumam? Nē, noteikti nē. Jo jebkurā gadījumā beigās ēka tika uzbūvēta universāla. Jau vēstījām, ka visdrīzāk runa ir par ražošanas ēku Ērģemes pagastā, kur pēc trešās izsoles nomas tiesības iegūs apvienība MM. Vairāk par konkrēto lietu viņš nedrīkst izpaust, apgalvo Krauklis. Nav stāsts par vienu konkrētu pašvaldību. Ir stāsts par to, ka šajā sistēmā ne pašvaldību vainas dēļ nu, ir dažāda izpratne par to, kā tam procesam bija jānotiek. Es parādos zināmu sistēmu, kas notiek patreiz valstī. Es negribētu piekrist tam, kad ir kļūdaini noteikumi, kas ir piemērojami šāda te veida projektiem. Jau šobrīd noteikumi ļauj pašvaldībai ēku celt konkrētam uzņēmumam, bet tad tā saņem mazāku Eiropas Savienības līdzfinansējumu – 40% no kopējām izmaksām. Liela daļa pašvaldību tomēr izvēlas saņemt lielāku līdzfinansējumu – 80%. Eiropas prokuratūrā tiek izmeklēts vai netiek slēpts, ka ēka arī šajos gadījumos tomēr tiek celta konkrētam uzņēmumam. Mēs varam rakstīt ļoti dažādus noteikumus un ļoti dažādus instrukcijas un tā tālāk, bet ja pašos pamatos amatpersonām, kuras strādā pašvaldībā, kur viens otru ļoti labi pazīst, kur uzņēmēji ir ļoti labi zināmi, tomēr nespēja norobežoties un strādā. Un tad tā ir vienkārši tāda būtiska fundamentāla izpratnes problēma. Krauklis nu ne tikai kā aizturētais Eiropas prokuratūras lietā, bet arī Reģionālo attīstības centru apvienības vadītājs spriež, ka būtu jāizstrādā jaunas vadlīnijas, lai šādas situācijas novērstu. Vides aizsardzības un reģionālas attīstības ministrijā to apstiprina, bilstot, ka stiprinās pašvaldību speciālistu kapacitāti. Vienlaikus nevar izslēgt, ka kontrolējošā iestāde iespējamo pārkāpumu varēja pamanīt agrāk vai pat novērst, atzīst Eiropas prokuratūrā. Dinieja Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.